Šodien, 13. martā, tika sasaukta Kuldīgas sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas sēde, lai lemtu par drošības pasākumiem saistībā ar koronavīrusu. Sēde ir noslēgusies un uz sarunu esmu aicinājusi Skrundzes novada domas priekšsādātāju Loretu Robežnieci. Skrundzes novadēja vakar, tad noklausoties šo ārkārtas situācijas izsludināšanu, mēs attālināti sazinājāmies ar skolu direktoriem, izglītības nodaļas vadītājiem, pārvalžu vadītājiem, sociālajiem darbiniekiem, lai šo situāciju jau sakārtotu. Tā kā šodien 13. martā mums nedarbojas, vai precīzāk sakot, darbojas skolas režīmā, kādā tas ir noteikts. Arī bērndārzos viss ir kārtībā šorīt no rīta pašvaldības iestādēs sasaucām nelielu sapulcīti, lai saprastu, ko darīt un kā, un savukārt tālāk jau pēc lielās civilās sēdes mēs nākam visi kopā, lai paskatītos turpmāko rīcību. Bet tā kā šī situācija mainās principā pa stundām, mums visiem ir jābūt gatavībā par to, kā šo situāciju veidot. Skolas nedarbojas, bet mēs, protams, nodrošinājām šorīt no rīta pārvadājumus, un arī, ja kāds vēl no vecākiem nav dzirdējis vai ir kādas problēmas, kad šie bērni tika aizvest uz skolu un tieši tāpat sazinoties ar vecākiem nogādāti atpakaļ. Savukārt pirmskolas izglītības iestādes darbojas ar vecāku apliecinošu atļauju, ka bērniņš vai ģimene nav tikušies ar cilvēkiem, kas ir bijuši saistībā ar Covid-19 vīrusu. Šobrīd ir tā, ka kultūras pasākumi tiek atcelti, kas ir līdz 14. aprīlim. Protams, tiek arī šobrīd mazo bērnu pulciņu atcelti, un bibliotekas strādā grāmatas vienkārši izdodot iedzīvotājiem, un savukārt pulcēšanās tomēr būtu piemērojami attālināti. Tātad kultūras nams slēgts netiek, bet tiek ierobežota šī. Kultūras nams slēgts netiek, tieši tāpat arī kā pašvaldība iestādes, bet mēs aicinām iedzīvotājus sazināties attālināti, lai savus problēmas kārtotu, un tas būtu vislabākais variants, jo, kā zinām, vīrus izplatās tiešā ceļā. Vai jau domāts, kā nepieciešamības gadījumā varētu nogādāt pārtiku cilvēkiem, kas ir tā kā mājas karantīna? Jā, mēs esam domājuši par to un runāsim vēl ar sociālo dienestu, kā tas ir šodien pulkstens vienos, mums nāk kopā samārieši un sociālais dienests arī dzen, lai mēs izstrādātu šo algoritmu, kā to būtu labāk darīt, bet katrā ziņā jā, ja šāda iespēja būs vajadzīga, mēs viņu realizēsim. Sēdē vairāk kārt tika uzsvērts, ka panikai nav pamata, tomēr ir jābūt atbildīgiem un jāievēro visi drošības noteikumi. Mēs turpināsim sekot līdz jaunākajai informācijai, lai to pastāstītu jums.